No šīs nedēļas nogales Rīgas mākslas telpā būs iespēja aplūkot grafikas festivāla Printmaking in vadošo izstādi – Pārmaiņu priekšā. Laikmetīgajā grafikas izstādē parādīsies darbi, kas veidot dažādās tehnikās – sietspiedes, litogrāfijas, kogriezumu, digitālās drukas, linugriezumu, monotipu, oforta. Darbi attēlo pārmaiņas gan jūtīgos, gan kliedzošos un provocējošos salikumos. No vienas puses mūsu mērķis ir parādīt to grafikas specifiku, bet tajā pašā laikā, lai ir tādi darbi, kas mazliet varbūt pārkāpja vai pietuvojas citu mēdīju robežām, tāpēc arī ir video, ir instalācijas un tiksim, varbūt kaut kādas tehniku salikumi, kas ir netipiski Latvijas outdoorē. Cenšamies laust arī to stereotipu, ka grafika ir tikai melnbalta, jo tā tas sen vairs nav. Un es domāju, šo visu amplitūdu mēs šeit varam redzēt. No melnbaltā miniatūras līdz krāsainam, košam lielformātam. Turklāt darbi stāst par dažādām pārmaiņām. Gan cilvēka dzīves cikliem, gan sabiedrības politisko pārvaldi, dzimumu lomām, sabiedrības atmodu, zinātnes lomu cilvēka dzīvē, pārmaiņām dabā un to, vai cilvēks ir saistīts ar dabu, vai tomēr nodalās no tās. Tas biedējošākais droši vien cilvēkam ir tas, ka mēs nezinām, uz ko viņas varbūt ved. Nu, mēs nevienmēr zinām, kas pēc pārmaiņām būs, tāpēc mums pārmaiņas varbūt nepatīk. Mēs vēlamies, lai šis festivāls nav tikai par mākslu, bet arī par dalīšanos ar idejām. Mūsdienās cilvēki lielajā informācijas apjomā ir pazuduši un nesaprot, kas notiek. Jaunieši apdraud sevi, jo viņi ir pazuduši, nesaprot sevi. Printmaking in festivāls ir veidots ar domu, lai apstādinātu cilvēkus, liktu tiem spērt soli atpakaļ un padomāt, kāpēc mēs esam šeit, kāds ir tavs ziņojums sabiedrībai un kā tu vari būt svarīgs. Kurators uzskata, ka festivāls savā ziņā arī vērš uzmanību uz to, ka mūsdienās mākslu vairs neuzskata par tik nozīmīgu kā agrāk. Informācijas pārbagātības dēļ darbus un māksliniekus nepamana un neanalizē. Rodas jautājumi arī par mākslīgā intelekta pienesumu, kā arī riskiem attiecībā uz mākslas attiecībām ar dabu. Veidosim 1. augustā diskusiju, lai runātu par šo mākslas tā kā ekoloģisko ilgtspējības pusi, lai izstāde kur nemētātos vai nenokļūtu nevairot atkritumus. Izstāde Rīgas mākslas telpā būs iespēja aplūkot līdz 6. augustam. Turklāt jau rīt atklāšanas pasākumā apmeklētājiem būs iespēja vērot sākotnējā festivāla virzītāju – Mākslinieku apvienības Non Grata veidoto performansi. Un Zvejnieca un Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.